corespond pa multe frasa, te ne pe nici cilvēk. Ak, Dievs ir žēlīgs, labāk viņi nebūt. Nu, nezinu, es, piemēram, to neatbalstu, man tas nepatīk. Ni cilvēki, to ni, ni ļudi. Man viņi netraucē, tāpēc arī es viņam nepievērš nekādu uzmanību. Normāliem cilvēkiem, tie, kuri radīti no Dievu, viņiem tāds tīksmas nav. Un nekad nevar būt. Tā, karoč, nepareizi viņi dar, karoč, un, karoč, pēdiņiem slik būt. Nu, es tā kā nejūtos nekā īpašu vai atšķirības. Jā. Nu, spieres jau nevienam norakstīts. Es zinu, kas es esmu, zinu, ar ko tikai es gribu būt kopā, un man tas kā nav vajadzīgs, lai visu to apstiprinu. Vaik vai nevaik Liepājā speciālu klubu homoseksuāļiem? Šādu jautājumu mēs atradām laikrakstā Kurzemes vārds 2003. Gada 3. Novembra izdevumā. Atklājot šādu klubu, mēs atklāti atzītu šīs novirzes par normu. Jūsu bērnam, kam ir interesants it viss, kļūt par geju vai lesbieti būs tikpat interesanti kā neiet uz skolu. Es piekrīstu geju un lesbiešu cietumā, kurā būtu tikai divvietīgas kameras, kurās ieliktu tikai divetā geju kopā ar lesbieti, lai iemācās kādās lietas jādara. Katru kārtīgu mednieku uzdevums reizes sezonā iznīcināt 10 degradētās homo sapiens vienības. Vajag nevis klubu, bet psihoterapeitu kabinetu, kur viņiem salabot smadzenes. Par homoseksuālismu vajadzētu sodīt, un šo sodu tieši tā arī nosaukt – nespēja būt par vīrieti. Varbūt atklāsim publiskos namus, legalizēsim narkotikas un slepkavības? Aids savu melno ceļu uzsāka pateicoties tādiem maigoņiem kā tu, zilais. Ja es iztēlojos sevi 10 gadus atpakaļ, tad, kad es vēl biju skolā, tad es smaudzis un īstenībā arī cilvēki ir tā kā mainījušies. Tad pirms 10 gadiem nebija tā, ka visi runāja par seksu tik ļoti atklāti. Bet tagad tā brīvāk jaunieši, kas tā kā vēlas atzīt, ka ir homoseksuāli, un to viņi tad arī drošāk. Un tas ir, lielās pilsētās. Ir pagājuši 10 gadi. Ko šodien Liepājnieki domā par geju un lesbiešu bāru? Mīlžē. Un tad ar Liepāja cauri. Un tad tos pediņus vajadzēs sist. Daudz zīt vajadzēs, jā. Sist vajadzēs, tādas jāsit. Jā. Labāk tad viņas jāsapīpējā zālīt un lai pie meitenēm liek. Laikt jānogriež. Liepājā arī tā kā neviens neslēps nekur, bet arī pa ielu neiet un tā kā nebļaustās. Nevajag arī. Jocīgi cilvēki tā kā visi ir, nevajag slēpties, vajag vienkārši zināt, kas tev ir apkārt. Varbūt viņi var uzsākt savu dzīvi kaut kādā noteiktā vietā. Pilsētā, es nezinu, kur tas ir atļauts, bet es tur, kur es esmu, es domāju, ka nevajag, lai kaut homoseksuāļi apkārt. Bērniem taču vajadzīgs tēvs un māti, jā, un kā tas būtu, ja būs divas mammas un jeb no divu tēti, nu, tas ir galīgi aplama. Sūdā stūmēja bars tik tiešām nav vajadzīgs, ātri viņus nosvilinātu. Ģeniāla ideja, tāpat kā kokasriekstu audzētava, vēl iesaka izveidot ziloņu patvērsmi un pingvīnu inkubatoru. Lai tik taisa, tad zināsim, kurš ir kurš. Liepā ir maza pilsēta, un pēc tam savāksim kopā un piespiedu sterilizāciju. Nav Liepājā kaut kādas geju tikšanās vietas. Tad kā vietas, kur tā kā dodies, un kurš tā kā eiro draugu vidu, un kurš populārs viņas ir, bet nav tā, ka tas būtu kaut kāds īpašs geju vietas. Nu tā, ka saskačīt, paskatīties, kas tas viss izskatās, tā man būtu interesanti, kā tas viss. Ļoti maz procents ir, kuriem ir tas no dabas, un ļoti daudz ir, kuriem ir no galvas, ko viņi domā, ka varbūt tas ir normāli, varbūt es paprovēšu. Man nav nekas pret viņiem, taču ir tā, ka tik līdz man kāds uzmācas, man ir gadījies, ka man uzmācas lesbieta,
diezgan nepatīkama situācija. Bet, ja to redzētu uz ielas, man būtu pretīgi, bet nu, ko es tur varu padarīt? Es tur neko nevar mainīt. Mēs nebļaustamies apkārt, mēs esam heteroseksuāļi, tad es domāju, ka tas nav jādara arī homoseksuāliem cilvēkiem. Man par lesbietēm pilnīgi nekas nav, un pa gejiem gan ir citu uzskatu. Ja man būtu jāiet garām, nu, es nezinu. Jāvāk pa vienam ārā būtu no turienes. Es jau nevienu tā kā neuzbaužos ar saviem uzskatiem, es jau tā kā nesaku. Ka viņš nesaka, ka tā vajag un tagad tā jādzīvo. Neviens nemāc man dzīvot, un es nemācu citus. Un tas ir normāli. Gei, nav forši lesbietis. Es nezinu, lai viņi dzīvo savu dzīvi. Nu, kamēr viņi nenāk un neaiztiek man, tikmēr es esmu mierā ar to. Es dzirdu, ja kāds apkārt man tā kā runā. Ka runā kaut ko slikt par gejiem, tas kā nu, man nepatīk klausīties. Bet nu, interesē jau. Tā kā, man nekad nu, nepaliek tā kā speciāli klausīties, bet nu, jocīgi sajūt vienkārši. Kad nu, nevar to nevienam izskaidrot, ka esmu tā beidzis, mēs tā kā beidzis centies vispār, ka nevajag. Nu, tā kā, nu, es ļauju tā kā sabiedrībai izaugtīs tam, kad viņi beidzis centies par lietām, kas viņus nevis neskaita. Mums tā kā, man liekas, visiem tā vajadzētu.